Šodien mēs viesojamies pie doktora Ohīras pārstāvniecībā Latvijā, lai uzzinātu par jaunajiem produktiem no Japānas. Doktora Ohīra zīmols tika radīts Japānā vairāk nekā pirms 35 gadiem. Zīmola dibinātājs bija doktors Ichiro Ohīra, kurš bija slavenais mikrobiologs. Un pirmā viņa izstrādātā formula bija 12 pienskābo baktēriju kompleks. Otrs produkts, tas ir dzeramais kolagēns plus. Kāpēc ir tas plus? Tāpēc, ka produkta sastāvā ir gan ne tikai kolagēns, bet arī elastīns un hialurons kābe. Tātad tās trīs galvenās sastāvdaļas, jeb vielas, no kā sastāv dermas šūna. Un mūsu kompānija nodarbojās ar šo produktu izplatīšanu Baltijas valstīs nu jau 12. Gadu. Es skatos, ka jums ir jauns un interesants produkts no Japānas. Pastāstiet, kas tas ir? Jā, mēs esam šodien atbraukuši iepazīstināt ar mūsu jaunumu, īpaši dziļi mitrinošu sejas masku, kas ir ar prebiotikām un īpaši dziļi mitrinoša un arī atjaunojoša. Un kā pareizi lietot šo sejas masku? Šo masku pareizi lietot ir pēc sevis veiktām sejas procedūrām, pēc kādām abrazīvām procedūrām, ko mēs esam veikuši mājās. Tā arī, ja mums ir gadījumā nav izdevies tikt vizītē pie kosmetologa, bet mums ir steidzīgi kāds pasākums, tad šis būtu lielisks produkts, kā atdzīvināt mūsu sejas ādu.